Оставайте кола! Напаше си изметиш палуа! Рок, ти спи, ако се сапрате си. Pušķošo roku, tagad tu zinās, ka esi saimnieks mājās. Es viņš man jānokoncentrējās. Es biju iedomājusies, ka būs kāds, ka būs skaisti, bet kad šito... Bīteču kāds? Jā! Un bija arī skaisti? Jā, visi rādi piedērušies! Skaistās pēlas, skaisti! Es jau cietos, es nevaru izturēšu! Jau pusgādu gribēju jums skaisti, domāju, kad pienās tā diena, tā īstā, ka viņš savu meitiņu vedīs pie altāra, un tos man ieja ruķiņu. Un tagad es būšu saimnieks, es jau parādīšu. Māmi jau un gan nebija pelnījis. Nu, ko sadaļu ar māmu, es vairs neatceru. Nu jā, tāpēc tu mūždien biedzeries. Bet labi, vai kāds? Jūs paši baurojāt tagad 3 dienas, 4 naktis. Man vajadzēja kaut kādā to enerģijas savākt sevi. Jā, tad mēs visi turam, es vienmēr reku nāc skaties. Vot, tāds izskatās īsts Latgaļu skapis. Mīļākais cērieni un dieviņš. Es saprotu, ka dieviņš, bet kāpēc mīļākajam rokas aizmūras izlaustas un sasiets, un mutē vatas kļušķis? Tāpēc, lai viņš tad, kad viņu vajag. Pagaidām tu esi mājās, saimnieks. Pagaidām. Puču roku tagad. Kad būs bērni? Bet šitādiem izgājieniem tev arī var nebūt vairs bērni. Domā, ka es nevar? Tu jau var. Nevar ir runāt. Bet vai es var? Es pati zinu, kāpēc es dzeru. Jūla? Es tu treču komēdijā. Mums taču nekad nekas nav sanācis. Tāpēc es piedzeros un domāju, ka varbūt es piecelšos kādreiz no rīta, neko neatcerēšos, un tu teiksi, ka bija lieliski. Bet tu pati nekad neko neatceries. Tā arī gadās, bet varbūt, ka tu tomēr zini kā kādas pagājuši, un varbūt, ka kaut kā mums vajag tagad tajā laulības dzīvē ieiet! Ieiet ir tajā laulības dzīvē tā, kā vajag! Ko tu te pavaļīji? Mušo roku! Pēc tā. Labi, Raini. Nu, kaut kas man sanāk. Lai notiek. Nerunā. Nerunā. Stāv pret skatu. Tagad runā. Nē, buču ar voku. Stop. Tad, kad tu biji pirms altāra, tad es varēju buņķot tā un tā, tagad. Kalēl, man patīk! Jā, man jau, es arī esmu, ka man sāk patīk! Jā, kur?